Turpinām debatas. Vārds deputātam Jurim Viļumam. Cienījamā saimnes priekšsēdētāja, dāmas un kungi, vispirms paldies, ka ļāvāt man izteikties, lai gan es jau jūtu, ka jūsu uzmanības limits sāk jau izsīkt. Tomēr dažas lietas es vēlējos pateikt. Vispirms par deklarācijas tekstu. Par reģioniem. Priecē, protams, ka Laimdotas Straujumas deklarācijā ir iekļauts viens teikumiņš par Latgales programmas turpināšanu. Tas priecē, es katrā ziņā mēģinu tagad savu runu saīsināt, tāpēc lūdzu neņemt ļaunā, ja dažreiz varbūt loģiskā saite pazūd. Un nav neizklausās tik ļoti saistoši jūsu ļoti izsmalcinātajām ausīm. Bet es gribu tiešām vērst šim vārdam reģions lielāku uzmanību un arī valdības deklarācijā. Tas minēts ļoti daudz kur. Piemēram, veidosim nodarbinātību reģionos, stiprināsim reģionus un nodrošināsim to attīstību, nodrošināsim gan valsts, gan reģionu līdzsvarot attīstībai nepieciešamo speciālu sagatavošanu un tā tālāk un tā joprojām. Arī izglītības sistēmas, augstākās izglītības sistēmas deklarācijā paredzēts veidot tā, lai tās programmas nedublētos viena reģiona ietvaros. Bet tas, protams, priecē, ka formāli valdības deklarācija ir padomāts par reģioniem, taču vai kāds no topošās valdības sastāva var pat tiešām vārdā nosaukt kaut vienu Latvijas reģionu, kas ir domāts šī dokumenta saistībā. Jā, mums ir Latvijā izveidoti plānošanas reģioni, kā atvesinātas publiskās personas, bet vēl ir statistikas reģioni, atkrituma apsaimniekošanas reģioni, īpašie atbalstāmie reģioni un arī Rīgas reģions. Par reģioniem Latvijā dažbrīd tiek saukti arī bijušie rajona teritorijas, piemēram, Jēkabpils, Cēsu, Ludzas reģions. Te var piesaukt arī kultūrvēsturiskos reģionus, piemēram, Sēlija. Visbeidzot, katrai valsts iestādei struktūru vienību izvietojumā balstītais iedalījums nesakrīt savā starpā. Tur dažbrīd mēs varam atrast tādus interesantus veidojumus kā Viduslatgale, Ziemeļaustrumu Vidzeme vai Dienvidu Kurzeme. Un faktiski mums tomēr godīgi jāatzīst, ka Latvijā reģionālā reforma tā arī nav notikusi, un šobrīd Latvijā nav neviena administratīvā reģiona. Un nākamā gada laikā neizskatās, ka tiksim kaut vai par soli tiem tuvāk. Arī deklarācijā, lai šo reģionu lietu vēl vairāk samudžinātu, ir pieminēti, piemēram, starptautiskie reģioni. Piemēram, stiprināsim NATO klātbūtni reģionā. Kurā reģionā? Latgales reģionā, Kurzemes reģionā. Nodrošināsim Latvijas interešu īstenošanu divpusējo reģionālo un globālo ārpolitikas izaicinājumu kontekstā. Strādāsim ar Latvijas dzelzceļa transports, kopā ar ostām saglabātu tirgus pozīcijas starptautiskajos kravu pārvadājumos Baltijas reģionā. Utkort deklarācijā nav ņi vorda par Latgales latvijušu latgaļīšu valodu. Pagaisanots īpriekšējos vaļdēbas, tais augtais turpinotēbas princips. Voi eisten itei būs piesticēbas vaļdēba. Itūs poras gadu laikā bez milzēga vaļdēbas atbalsta tūmār tai natraucējūt. Esam tikuši pie raidījumiem Latvijas valsts televīzijā, Latvijas raidījā. Valsts valodas centrā izveidota latgaļīšu rokstu valodas ortografijas apakškomisija. Pavisam dreiš gaidām pirmū interaktīvu latgaļīšu valodas elementāri jeb ābeci. 14. Gada budžetā jau ar jūsu balsim esam apstiprinovuši atbalstu Pasaules latgaļīšu kongresa rezolūcijā paredzētajiem darbiem, kas saistās ar Latgales latvīšu, tātad latgaļīšu valodas izdzīvināšanu Latvijas valsts izglītības sistēmā. Atlaidiet, bet man ir šorbas par atsevišķu jaunos ministrim, kuri nadzēsa munas jautājumus un nevarā izskaidrot, dēļ kam joprojām
Viņam tā kā mēs neesam vīpiešos valdības deklarācijas. Tomēr ievērot kārtības roli un pēc tam arī savukārt palīdzēt stenogramu rakstītājiem, lai tas viss, ko jūs teicāt. Protams, es palīdzēšu jums. Mēs tā visu darām. Bet es lūdzu jūs ievērot Saeimas kārtības roli. Es to arī daru. Es te pabeigšu. Gribu pastāstīt tikai to, ka atgodinot jūs un mana kolēgas Gunāra Igauņa citātu tekstu par latviešu rakstu valodu un reģionālajām identitātēm. Un tas, ko sacāja Kurseitas kundze gan par suitim, gan par lībīšim, tas bija īpriekšējos valdības deklarācijā. Bet, dimžāļ, itos valdības deklarācijā, itos reģionālos identitātes nevarēs atrast pat morālu atbalstu no valdības. Viļum, kungs, lūdzu neizrādiet necieņu pret parlamentu un ievērojiet Saeimas kārtības roli. Es atvainojos, bet es runāju latviešu valodā, un ja es nepareizi runāju, tad lūdzu jūs ļoti labi šobrīd spēlējat politisko teātri. Es tikku pabeidžu. Bet lūdzu ievērojiet to, ka zālē ir 100 deputāti un ne visi no viņiem pārvalda latgaliešu valodu. Kārtības rulī ir precīzi pateikts, kādā valodā ir jānorisinās debatēm. Paldies. Man vēl 9 minūtes. Es vispirms pateikšu īsi, izskaidrošu, lai nav nekādi pārpratumi. Kāpēc es šeit runāju latgaliski vai latgalis latviešu valodā? Tas tikai tādēļ, ka arī tādēļ, ka es esmu latvietis, es runāju latviešu valodā, neatkarīgi no tā, kurā literārajā tradīcijā. Un es pateicu tikai nelielu fragmentu no savas runas latgaliski, tikai tādēļ, lai uzsvērtu to, ka šo valodu mēs varam lietot visā Latvijas valstī arī no šīs tribīnes. Ja es kļūdos, tad lūdzu man to izskaidrot, jo līdz šim es neesmu atradis skaidrojumu ne Saeimas kārtības rullī, ne pie ministriem, ne vienā Latvijas valsts normatīvajā dokumentā. Bet es pabeigšu runu, kura man tiešām ir uzrakstīta tālāk latviešu literārajā rakstu valodā, lai jums būtu saprotamāk visiem. Bet katrā ziņā es aicinu būt saprotošiem vienam pret otru. Tolerantiem. Tieši tā. Visbeidzot, par valdības veidošanas procesu. Jāsaka, manuprāt, pat neskaidri izteiktais valsts prezidenta uzdevums izveidot labāku valdību par iepriekšējo, tomēr nav izpildīts. Ir mēģināts valdībā iekļaut plašāku lēmējvaras, tātad Saeimas pārstāvniecību, bet vai tas jau pamatā nav pretrunā ar principu, ka lēmējvarai jābūt šķirtai no izpildvaras? Rezultātā, lai mums nesanākā senajā teicienā, kas der visam, tas neder nekam. Paldies!